And our next guest is, actually he's not a guest, he's part of the team, I would say even. Mārtiņš has been working in the security industry for 14 years. The last 7 in public sector. Currently he works at Rīgas Satiksme, which is public transport company, as the head of the security department. And he's the one to speak about you. Yes, we're talking about the situation in the world. Yes, we're talking about the institutions and companies. But now let's talk about you. Security professionals 2.0, or maybe 3.0, or maybe 4. So please welcome Mārtiņš. And Mārtiņš will have also a translator, Pāvils, helping him to translate from Latvian to English. Please welcome. Jā, tātad sveicināti, dārgie kolēģi, un man ir tas gods būt vienīgajam, kuram ir privātais tulks, ar to arī es jūtos īpašāks. Šodien parunāšu par drošības profesionāļa 2.0 nepieciešamajiem jaunajiem izaicinājumiem un par riskiem, ar ko viņam nākotnē varētu būt iespējas un noteikti arī būs iespējas saskarties. Good afternoon. I'm really glad to be the only one with an assigned interpreter here. And I'll be talking about the challenges faced in Security 2.0. Nedaudz par sevi. Strādāju Rīgas Satiksmē. Esmu drošības daļas vadītājs un atbildība, kā jau ir minēts, tā kā nākotnē drošības profesionālim jāatbild kopsakarībās par drošību uzņēmumos, tad mana atbildība ir fiziskās tehniskās drošības nodrošinājums, incidentu vadība, ugunsdrošība, civilā aizsardzība, telekomunikāciju servisi, globālās pozicionēšanas sistēmas, komunikāciju sistēmas, piekļuves kontroles un krīzes vadība. Šo slaidu parādu ar tādu nodomu, ka šis ir tas, par ko drošības profesionālim arī ir jāatbild. I work for the Riga public transit operator Riga Satiksme, and I manage a whole host of things from physical security to communication systems management and crisis management in an integral manner, which is something I believe today's security professional should be focused on. Tātad nākošos 10 gadus, šis ir pētījums 2002. gadā no Pasaules ekonomikas fóruma. Nākošajos 10 gados šie ir viena no būtiskākajiem riskiem, ar ko mums nāksies saskarties. Un būtiski patiesībā ir tas, ka no 10 šiem riskiem 5 ir saistīti ar vides drošību. Un nākošā pozīcija ir viss, kas ir saistīts ar sabiedrisko drošību. This, as you see, is a study performed in 2022 by the World Economic Forum, and as you can see, among the global severe risks, right now we have 5 in the environmental category and 3 in the societal category. Būtiski ir saprast, ka īstermiņā arī skatoties nākotnes riski nav tikai kiberdrošība un finanšu drošība, ar ko drošības profesionāliem noteikti vajadzēs saskarties arī īstermiņā skatoties, ir tātad vides aizsardzība, ko jau es iepriekš minēju, papildus nāk sabiedrības drošība un, kas ir būtiski pēdējos gados, arī pandēmija, epidēmija. Noteikti jūs esat kā drošības profesionāļi arī saskārušies ar izaicinājumiem, kas bija pandēmijas, epidēmijas laikā, gan kā drošības speciālistiem, gan izmantojot drošības sistēmas, bija jāīsteno dažādi procesi un procedūras, lai ierobežotu šīs epidēmijas vairošanos ne tikai sabiedrībā, bet arī jūsu uzņēmumā. As security professionals in the past few years, you may have had to focus on how to manage risks related to the pandemic, not only in terms of taking care of social welfare, but also reducing risks at your own company, which is one of the aspects that complements the cybersecurity and financial security aspects. And in addition to the 2 main categories of severe risks I indicated in the previous slide. So all these go into the security professional of the future, so to speak.
Šajā slaidā gribēju vienkārši tādu būtisku jautājumu pieminēt par to, ko tad mēs apsargājam un no kā mēs viņu apsargāsim. Un runājot par drošības profesionāli, jūs noteikti arī saskaraties ar šo jautājumu, lai vispār saprastu, pie kā strādāt. Mums ir jāveic riska izvērtējums uzņēmumos, un pēc tam mēs varam saprast, uz ko fokusēties, uz ko šos riskus arī vērst uzmanību, uz kādiem riskiem, lai samazinātu tos. To figure out what we should be protecting, how we should be protecting it, the first thing we should perform is a risk assessment that gives us an overview of the risk we should be focusing on, and that's how we work on defining our competencies and accountabilities. Vienkāršā salīdzinājumā drošības speciālists, drošības profesionālis slimnīcā atbildēs par pilnīgi citiem riskiem salīdzinājumā ar drošības profesionālu, piemēram, ražošanas uzņēmumā vai intelektuālā drošības uzņēmumā. Tie ir tie riski, ar ko mums kā drošības profesionālim jāsaskarās un jāveic riska izvērtējums. A security professional engaged in a hospital would have a completely different set of accountabilities and competencies to focus on compared to one at an industrial production facility or an intellectual property company. Ko tad mēs sargājam? Tas ir retorisks jautājums par to, ka vakardien mēs sargājam vandālismu, šodien mēs sargājam jau datu drošību, un nākotnē mēs tēlēni izsakoties sargāsim plūdus. Un plūdi šeit tiek patiesībā domāti ar jēdzienu, ka tie riski ir tik daudz, un pie mūsdienu situācijas mums ar tiem ir jāsaskarās tik bieži, kad plūdi nāk viss apdraudējums vienlaikus, un jāspēj saskarties gan ar pandēmijām, gan ar resursu trūkumiem, gan ar kiberuzbrukumiem, gan ar to pašu iepriekšējo gadu vandālismu. To ask a sort of rhetorical question, what we would be focusing on, you can see that perhaps the security professional of yesteryear was focused on handling the risk of basic vandalism. Many of us today are focused on developing protections against data leaks, and the floods of the future are a sort of metaphor for what sort of comprehensive risk will plague an environment in the future, meaning all sorts of threats coming in from different directions on a regular basis and so on. Kas tad ir drošības risku evolūcija? Kā mēs uz tiem skatījāmies pagātnē, tagadnē un kā mēs tos redzam nākotnē? Tad iepriekš pagātnē patiesībā riska izvērtējums drošībā bija ļoti detalizēts un atdalīts. Katrs atbildēja par savu jomu, un tā arī tas process tika virzīts. Before today, risks would often be handled in a standalone way, where each risk would be assigned to a specific professional. Mūsdienās mēs jau veicot riska izvērtējumu saskaramies un daudz viet pārklājas šie risku apdraudējumi. Kā piemērs minot, izveidojot datu drošības centrus, viens ir sargāt pašus datus, bet otrs ir fiziski nodrošināt šo iekārtu drošību, tā skaitā trešo personu nepiekļūšanu tur. Tātad šeit jau mēs sakļaujamies šajos riska izvērtējumos. Whereas today, some threats will overlap. For instance, if we are handling the security for a data center, in addition to data security, we'll also have to handle unauthorized access by third parties, so there's a physical security aspect to it anyway. Un nākotnē mēs redzam, ka šis viss veidojas tādā saplūstošā algoritmā, integrētā. Attiecīgi katrs process, ko mēs veicam riska izvērtējumā un paredzam kādas procedūras, izslēdz nākošo procesu. Attiecīgi ierodoties jums darbā, reģistrējoties pie piekļuves sistēmām, nākošais droši pārvietojoties uz savu darba vietu, pēc tam izmantojot drošas telpas, pēc tam strādājot ar drošiem datiem un jebkāda veida apdraudējumos arī saņemt drošu pakalpojumu no ārpuses. Un šādā veidā drošības speciālists veicot šo risku izvērtējumu , iesaista jau vairākas struktūras, vairākas atbildīgos profesionāļus.
And in the future, we will have to be looking at a comprehensive, integrated algorithm for handling sort of layers of security and risk management, where one process excludes the next set of risks. For instance, an employee coming to a company will have to manage a layer of access to premises through access control, followed by a secure environment where they are located, the security of their physical workspace, going into the layer of data security when they work on their computer, use the network, and so on. Kas ir tātad fiziskās drošības transformācija? Ātri pārskrienot, tātad agrāk analogās sistēmas, tagad digitālās sistēmas, ar ko vēl ir jārēķinās par to, ka šī fiziskā drošība transformējās. Tātad resursu trūkums, rodas jauni izaicinājumi, mums jāmeklē citas iespējas attīstīties. Mākslīgā intelekta virziena attīstība, ar to ļoti spējam riskus identificēt jau laikus. Bet nevaram aizmirst arī par to, ka visus šos mākslīgo intelekta risinājumus un IT kiberdrošības risinājumu attīstībai rodas papildus riski, kas ir kiberdrošības riski šo sistēmu un datu nosargāšanai. And as physical security evolves, we transition from analog solutions to digital systems. AI is growing and often allows us to identify risks before they manifest, but there are always new challenges that come in with all new systems. And of course, whenever we are short for resources, our challenges increase. Šajā slaidā vienkārši pieskaršos, ir veikts pētījums 2020. gadā. ASIS asociācija veikusi pētījumu par drošības risku izvērtējumu un šo struktūru vienību vai speciālistu kopsadarbību. Šis ir no Amerikas Savienotajām valstīm pētījuma dati. Tātad, tas, ko mēs redzam pētījumā, kreisajā pusē redzam, ka 48% respondenti ir atbildējuši, ka patiesībā kiberdrošība, fiziskā drošība, biznesa nepārtrauktība nav vienā departamentā apvienoti, un pēc tam augstāk jau kāpjot redzam, ka šie procenti samazinoties, bet parādās, ka tomēr ir apvienots. Labajā pusē no organizāciju lieluma interesanti ir tas, ka dati parāda, jo lielāks uzņēmums, jo pelnošāks uzņēmums, jo šie risku speciālisti, struktūra vienības ir atdalītākas, un jo mazāks uzņēmums, jo tas viss ir vienkopus. Bet, protams, tam ir arī loģisks skaidrojums, jo lielāks uzņēmums, jo vairāk ir uzdevumu un darbu. Bet būtiski ir tas, ka tas nenozīmē, ka mums struktūra vienības ir sadalītas, kad šo visu nevar pāraudzīt vienkopus vienā procesā. On the screen now you see a study performed in 2020 by the ASIS in the United States. What's important to me here is that almost half of the respondents confirmed that they do not have a single department for managing their risks, and about 20% said that they do converge physical and business security management under a single umbrella. On the right side with the table, you see that the companies that have larger turnover tend to have more standalone units focusing on specific risks. But that does not mean that managing them in an integrated manner is not possible. It's just that it does require more human resources to handle risks at a larger company. Kas ir drošības profesionāls un kā mēs redzam, kādas spējas viņam vajadzīgas? What is the security professional of tomorrow, and what skills do they require? Pirmais jautājums ir par iesaisti izglītībā. Pirmkārt, drošības profesionālim ir jāiesaistās jauno speciālistu izglītošanā. Attiecīgi mums, kā profesionāļiem, vietējiem, startautiskajiem, ir jādodas sadarbībā ar augstskolām šo profesionāļu izglītošanai, ievedīšanai jau specialitātē, teiksim tā.
I believe that as security professionals, we should be focused on training new professionals by getting involved in the education system, as well as getting involved with international networks of cooperation to train the new generation of specialists. Nākošais ir sabiedrības izglītošana. Jāstrādā pie tā, lai sabiedrība saprot, kas ir šis drošības profesionāls, ar kādiem uzdevumiem viņš strādā un kāpēc viņš patiesībā ir vajadzīgs. It īpaši ņemot vērā starptautiskos riskus, kas ir mūsdienās arī vērtējot gan kopsakarībās ar kritiskās infrastruktūras drošības speciālistiem, gan drošības speciālistiem, kas nodrošina pakalpojumus vai atbild par šo drošības jautājumu publiskajās ēkās. Another aspect is getting involved with social awareness and public affairs, i.e. describing the tasks that we face as professionals, what the international risks are that we may face, infrastructural security. Un iesaiste izglītības sistēmā. Mums kā drošības speciālistiem ir jāiesaistās izglītības sistēmā, radot gan nepieciešamos izglītības programmas, kuras ir nepieciešams mums kā profesionāļiem un dažiem no jums arī kā pakalpojumu sniedzējiem un ņēmējiem, jo tikai mēs varam pateikt, kas trūkst patreiz mums profesionālajai vidē un komunicēt kopā ar augstskolām. Mēs varam radīt šo izglītības sistēmu tādu, lai pēc pāris gadiem jaunais profesionālis nākot strādāt pie mums jau būtu ar zināšanām, kas ir iekļautas iepriekšējā riska izvērtējumos. Professionals should be active in shaping new educational curriculums as well, because only we working with our clients know that what are the areas that are lacking and how we could best educate the young professionals to come in with the skills that we will need. Pieredze. Kāda ir vajadzīga drošības profesionāla pieredze? Viennozīmīgi startautiskā pieredze, braukājot, apmeklējot dažādus seminārus, pieredze apmācībās gūta, gan praktiskajās apmācībās, ko paši esam gūši dzīvē, gan apmācībās, kas tiek organizētas sadarbībā ar citām institūcijām, un globālo pasākumu, startautisko pasākumu iesaiste, apmeklēšana un piedalīšanās. As we gather our experience, we participate in international cooperation with our colleagues abroad. We train by both receiving upskilling education and by drawing on our practical experience and participating in global events where experience can be exchanged at a high level is very important. Un nākošais ir attīstība. Attīstība tādā ziņā, ka attīstoties mūsu profesionāļu videi un teiksim, sabiedrībai kā tādai, noteikti drošības profesionālim ir jāiesaistās likumdošanas radīšanā, izmaiņās un šajos procesos. Kā nākošais ir sadarbības platformas. Drošības profesionālim ir jābūt aktīvam. Vēsturiski patiesībā drošības profesionāļi bija noslēgti un neteica nevienam, ar ko nodarbojās. Mūsdienās ir drošības profesionālim jābūt aktīvam, dodoties uz sarunām, sadarbības platformām, lai veicinātu diskusiju. Semināri, konferences, tas jau arī tika pieminēts iepriekšējās reizēs, bet šajā kontekstā organizēt, plānot, organizēt, iesaistīties. Tikai tādā veidā mēs varam saprast, kas esošajā un nākotnes riskos būs aktuāls. Un savas interešu pārstāvniecība. Jebkurā vietā, uz kuru mēs dodamies, pārstāvam sevi, savu uzņēmumu, sevi kā profesionāli, mēs pārstāvam arī drošības profesionāļu intereses, tādā veidā ceļot arī prestižu nozarei. We should definitely, as professionals, be active in contributing to how legislation is developed in our own states and collaborate with colleagues, because historically we have been a sort of cloistered professionals
profession, but we should be disseminating the knowledge that that is gathered all over the space. And as I mentioned previously, participation in seminars and conferences, not just from a participation standpoint, we should be active in creating events, organizing them. That is the best way for us to find out what is relevant today. And of course, representation of our interests in kādā Mūsu intereses tieši pārstāvēt. So getting our Okay. interests represented. Saliekot to visu kopā, mēs skatāmies, kas tad ir nepieciešamās zināšanas drošības profesionālim, un tās visas savienojot kopsakarības ķēdē, neizslēdz vienu otru. Tātad pirmais ir izglītība, otrais ir pieredze, tehnoloģiju zināšanas, risku analīze, pēc kā mēs arī tālāk varam saprast, ar ko mums strādāt, krīzes vadība un biznesa nepārtrauktība. Tātad visa kopsakarībā mūsu uzdevums ir nodrošināt biznesa nepārtrauktību, bet visi iepriekšējie procesi neizslēdz šo. And so as security professionals, we should be merging all these building blocks into an integrated chain of several layers, progressing from educating future professionals on through risk analysis to figure out what exactly we should be focused on, into the overarching idea of ensuring business continuity for our clients. Un šeit vizuāli parādīts, ar ko tad drošības profesionāls tādā lielā uzņēmumā arī nodarbojās. Tātad tas, ko mēs redzam, fiziskās, tehniskās drošības risinājumi, tehnoloģiju risinājumi, meklēšana, ārkārtas situāciju vadība, ugunsdrošība, finanšu drošība, par reputāciju. Arī drošības profesionālim jārūpējas par uzņēmumu reputāciju kā tādu. Projektu vadība. Projektu vadība saistīts ar jauno drošības risinājumu iesaisti un tā skaitā uzņēmumu projektu vadību kā tādu, uz kurien uzņēmums attīstās. Procesu monitorings. Ļoti daudz drošības profesionāļu patiesībā iesaistās tieši procesu monitoringā, uzraugot vai tieši varbūt nesaistīti ar drošību, bet procesi notiek tā, kā tas ir paredzēts iekšējās kārtības noteikumos vai uzņēmuma kaut kādās vadlīnijās. Risku vadība un kā noslēdzošais noteikti ir aktuālais kiberdrošība. And here you see the field of sort of security competencies that a professional at a large company would be expected to handle, from physical and technical aspects to data safety, emergency management. Also very important is managing the reputation of the company, handling reputational risks. Many of us are involved in project management, and not only by introducing changes at the company, but also supervising how our colleagues manage projects. Process monitoring addresses aspects of internal compliance so that processes are performed in accordance with regulatory documents. Of course, risk management and cybersecurity are all tied into this competency as well. Kas varētu būt nākotnes izaicinājumi, lai šos procesus nodrošinātu? Tātad globālā situācija, vērtējot esošo situāciju un nākotnē, dažādi riski, gan riski apdraudējuma ziņā, gan riski resursu trūkuma ziņā. Kā nākošais ir būtisks risks ir personāla resursu trūkums. Tātad saprotam, ka drošību bez personāla nevarēs nodrošināt īsti. Un zinošs personāla resursu trūkums ir noteikti izaicinājums. Kā trešais ir datu drošības prasības, personu datu apstrādes principi, kiberdrošības izaicinājumi. Tātad, jo mēs vairāk ejam tehnoloģiju vidē, jo mēs vairāk procesus organizējam automatizētus, jo mums vairāk jādomā par šo procesu aizsardzību kā tādu, lai uzņēmuma darbība netiek apturēta. Kā nākošais ir viltus ziņas. Viltus ziņas gan par uzņēmumu, gan par kopējo sabiedrības attieksmi pret notikumiem gan mūsu valstī, gan ārpus valsts. Arī to ir drošības profesionālim jārēķinās, izvērtējot dažādus riskus, ņemot vērā arī starptautisku uzņēmumu pieredzes. Un kā pēdējais, viss, kas sasaucās šajā, ir biznesa nepārtrauktība. Tātad pamat uzdevums mums nodrošināt ir biznesa nepārtrauktību, bet visi iepriekšēji izaicinājumi un riski šo biznesa nepārtrauktību tikai
apgrūtina, lai mēs varētu to visu procesu nodrošināt pēc noteiktajām prasībām. And here you can see the set of challenges that we will be facing as we develop the security professional of the future, from the obvious developments in the global geopolitical arena to the necessity of skilled labor at all times, especially now, through to protecting personal data, of course, protecting our customers from cyber security threats. Fake news ties into the reputational risk management that I mentioned in the previous slide. And all this, of course, feeds into the main overarching aspect, that is business continuity. No manas puses tas arī patreiz būs viss. Es teikšu, varbūt jau teikšu milzīgs paldies tulkam, kurš šodien iepazīst drošības profesionāļu vidi, un es ceru, ka nākotnē mēs redzēsim jaunu profesionālu. A round of applause to Pavels for translating. Thank you. Thank you. So any questions here on your future? Because in other areas, now it's very nice and working and living for IT professionals. For example, they are moving to the countryside, they're moving to Bahamas, whatever. And just keep on going. And the employers are very happy, whatever it takes. So the question is, what about security specialists here? Drošības profesionālim arī pandēmijas laikā darbs nebeidzās. Darbs ir tikai gan klātienē, gan neklātienē, bet tas viss notiek viennozīmīgi arvien intensīvāk. Un, kā jau es minēju, saskaroties šiem riskiem, kiberdrošības, fiziskās drošības, arī zinot daudzus starptautiskos lielos uzņēmumus, kas aizver savus birojus. Tas nenozīmē, ka mums jāaizmirst par biroju drošību, kas patreiz ir tukši, bet nākotnē mēs tur noteikti atgriežamies. Just because the pandemic is changing our environment does not mean that our job as security professional is no longer there. Either on the spot or remotely, we still have to manage lots of risks from physical to cyber. And even though we see large companies closing down many of their offices right now, we still have to focus on the security of premises. Sooner or later, they're coming back. But can you allow yourself to have that elasticity as other employees? They can go to the office like 2 or maybe one time per week, for example, 1 time per month. Do you have any changes in this area? Protams, varam. And it still works? Yes, we can. All right. Thank you. Paldies. Paldies. Paldies Mātijam. Paldies Pāvelam.